Re, viss ēters ir te! Šodien jau pēc pusotras stundas pie ministru kabinetā norisināsies pikets pret valdības lēmumu ļaut cirst jaunākus kokus un par daudzveidīgu Latvijas mežu saglabāšanu. Plānots, ka piketā šorīt piedalīsies 150 dalībnieki. Nu, pašlaik mēs esam sazinājušies ar vienu no dalībniecēm, ar režisoru Kristu Burāni. Labrīt! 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 Izstāstiet lūdzu savu nostāju. Kāda ir jūsu tā pamata argumentācija, kas jūs satrauc valdības pieņemtā lēmuma kontekstā, kāpēc arī nolēmāt pievienoties šim piketam? Jā, paldies par jautājumu. Mani argumenti ir vairāki. Pirmkārt, tas, ka mēs zinām, ka šos grozījumus noteikumos valdībā mēģina pieņemt jau kopš 2017. Gada. Ir bijuši vairāki mēģinājumi cirsnes apjomu samazināt un nav panākt vienošanās starp vides dabas un pilsoniskās sabiedrības pārstāvjiem, kuri uzskata, ka šādi grozījumi patiešām veicinās dabas daudzveidības strauju samazināšanos, radikālu samazināšanos, samazināšanos, kas ir neatgriezeniski no vienas puses, no otras puses koprūpniecības mežastrādes biznesa pārstāvjus. Krišāns Kariņš bija apsolījis, ka šādus grozījumus nepieņemts, kamēr vienošanās netiks panākta. Bet, diemžēl, šie grozījumi ļoti steidzamā kārtā, necaurspīdīgi, varētu teikt pat slepeni, lietojot ļoti neētiskus argumentus saistībā ar karu Ukrainā 21. Jūnijā tika panākti. Mani personīgi uztrauc tas, ka dzīvojot Latvijā, kura sevi sauc par demokrātisku valsti, ir iespējams panākt šādu veidu grozījumus tik strauji, tik neētiski, tik necaurspīdīgi, un tātad pirmais arguments ir par labas pārvaldības procesu neievērošanu un par nedemokrātisku lēmumu pieņemšanas ceļu. Nākamais ir tas, ka mani uztrauc patiešām arī dabas daudzveidības samazināšanās un tie neatgriezeniskie faktori, ko šie lēmumi ienesīs un kad būs ilglaicīgi un kas attieksies uz mūsu bērniem un mazbērniem, un mēs faktiski ar šiem lēmumiem izmainām Latvijas ainavu un Latvijas dabisko vidi daudzu gadu garumā. Un trešā lieta ir tā, ka man uztrauc tas tik ļoti nepareizi šobrīd politikas valodā tiek lietot vārds mešs, ar to saprotot tikai plantācijas un koku tīrumus un koksnes audzēšanas vietas, nevis skatoties uz mežu kā uz dzīvotni, kas ir ļoti, ļoti daudzveidīga un kas patiešām ir ekosistēma. Un mēs kā cilvēki esam šīs ekosistēmas viena no daļām. Šobrīd agresīvi līdzīgi kā Krievija Ukrainā mēs uzbrūkam paši sev, uzbrūkam savai nākotnē un saviem bērniem. Kundze, skaidrs jūs viedoklis, nu, bet jāteic, diemžēl, karš Ukrainā ir realitāte, tieši tāpat kā arī ekonomiskā krīze, ko mēs šobrīd piedzīvojam, arī ir realitāte. Daudz cilvēku šobrīd meklē kādas alternatīvas iespējas, kā tad ziemā sildīties, un malkas apkura ir arī viena no alternatīvām, starp citu, kokrūpniecības nozares pārstāv arī pauž, ka šis valdības lēmums tomēr palīdzēs cilvēkiem labāk sagatavoties nākamajai apkuras sezonai. Tas varētu būt būtiski. Es varētu komentēt, jo šis ir viens no tiem nepatiesajiem apgalvojumiem, ar ko lēmums tika pieņemts. Šobrīd, ja runājam tieši par apkuru un energo krīzi, tad Latvija jau saražo vairāk kurināmā un vairāk šķeldes nekā pārdod uz vietas. Ir dati par aptuveni 80% aiziet eksportam. Šobrīd nav nekāda regulējuma, lai tā koksne, kas tiks saražota pateicoties šiem grozījumiem, lai viņa paliktu Latvijā. Attiecīgi nav arī nekāda pamata domāt, ka šie grozījumi palīdzēs samazināt cenu pieejamajai koksnē un pieejamajai šķeldai. Tas ir vēl viens aspekts, kāpēc pilsoniskā sabiedrība un arī dabas un vidas organizācijas ļoti uztrauc, tāpēc, ka tā ir apzināta maldināšana, apzināta sabiedrība.